skatos, es aicināšu. Ļoti jauku, es nevaru pateikt sievieti, man liekas, viņa ir vienkārši meitene vēl joprojām, lai gan viņai ir jau lieli bērni samērā. Viņai no skata tāda tik jauka, maiga un trausla, bet īstenībā tur ir tāds krampis un uzņēmēja gars. Viņai ir naturopāte, lai cik dīvaini neliktos, gandrīz tā kā visiem mums, caur veselības problēmām, viņai ir atradusi savu dzīves misiju. Sanita Kozļakovskā, aplauti! Paldies! Liels paldies par pieteikumu un man ir liels, liels gods stāvēt šeit priekšā tik daudz cilvēkiem un dalīties savā pieredzē. Man gan jāsaka, Jāni, nu ko lai gan es jums pastāstu, jo īstenībā ir tik daudz ko stāstīt, bet laiks ir ierobežots. Man nav palaists laiks. Laiks ir ierobežots un tādēļ es centīšos tā strukturēt pastāstīt, jo arī es šeit esmu nonākusi caur savu veselības rezultātu, un man tas stāsts sākās jau pavisam agrā bērnībā. Man tika diagnosticēta anēmija, un pat tad, kad jau es gāju dārziņā, es atceros no rītiem, mamma man pina bīzi, man bija tāda ļoti gari mati, un viņai principā bija mani jāķer no rīta, jo es ģību patstāvīgi, nu, tas bija diezgan regulāri. Pēc tam, tad jau es gāju skolā, kad bija 1. septembris, satraukums, karsts, jāstāv kājās. Arī, nu, principā, katru 1. septembri es ģību līdz, nu, līdz tam posmam, kad es mazliet tā kā pieaugu un jau sāku saprast un kontrolēt sevi. Nu, es zināju, ka man ir jāiet apsēsties vai kaut kur maliņā. Un tad jau pēc tam es sāku strādāt. Bija tāds reizes, kad es braucu sabiedriskajā transportā un man gluži vienkārši iestājas melnu bildi un es ģību. Un sveši cilvēki mani tā teikt glāba. Un tās ģībšanas bija tāds ļoti īstas noģību un uzreiz tā kā attapos. Bet tad pēc kaut kādiem 20 gadiem man sākās šīs pašas ģībšanas pārvērtās, manuprāt, jau tādās kā lēkmēs. Man aizgriezās baltas acis, es skratījos, un tas jau vairs nebija tā, ka es noģību un atjēdzos, bet tas bija tā, ka nu, tas varēja minūti notikt. Vīrs, es atceros, pirmo reizi vispār pārbijās, es aizgāju pie ārsta, un ārsts teica, ka tas ir dēļ kritiski pazeminātā hemoglobīna līmeņa organismā. Nu, protams, tad es jau visu laiku dzēru dzēles, preparātus, es darīju visu, ko man ārsts lika. Bet es to dzelzi pacēlu, bet viņš atkal ļoti, ļoti strāvi krīta. Un atkal es viņu paceļu un atkal krīta. Un man no šiem dzelzi preparātiem bija sajūta, ka nu, man nav nekāda efekta. Tā 25 gados, ne, vai 27, kad es biju stāvoklī ar meitu, pirmā grūtniecība, man parādījās ādas problēmas. Man uz ādas, šeit var, es ielu tikai vienu bildi, kur var redzēt vienu vaigu, bet man arī uz otru vaigu tāda paša bija. Man uz kakla metās šīs pumpas, un tas bija tāds nebeidzamies stāsts, ko līdz es tieku galā ar vienām pūtītēm, man uzreiz metās nākamās, un tāds par īņķi, principā, tīra āda man nebija vispār nekad. Un 32 gados, uztaisot kārtējās asins analīzes, man ārsts paziņoja, ka man ir paaugstināts holestrīns, un tas man drusku satrauca tādēļ, kad ja sejas ādas problēmas vēl ir, nu, jauniešiem arī tā, ka ir sejas ādas problēmas, tad paaugstināts holestrīns, man liekas, ir tikai veciem cilvēkiem. Un, nu, tur pāris 60, pāris 70, bet man taču ir 30 gadi, kā var būt paaugstināts holestrīns. Es ļoti daudz ko nu, sāku mainīt savā dzīvē. Un vispār tas posms, kad Koralklaba ienāca manā dzīvē, bija tāds izmaiņu posms. Es daudz strādāju ar sevi, sāku meditēt. Un tad pie manis atnāca šie Koralklaba produkti. Es īstenībā daudz nedomāju, man meitene ieteica pamēģināt. Es tādu, ok, labi, pamēģināšu. Īsti neko necerot, domāju, nu, varbūt tās pumpas pazudīs, bet nu, tā baigās cerības man nebija,
jo es jau biju gājusi pie visiem speciālistiem, pie kosmetologa, pie dermatologa. Ādas ērcīti neatklāja, kosmetologs teica, ka man ir normāla sejas āda, principā nevajadzētu būt nekādām problēmām, visam ir jābūt kārtībā. Un kosmetologs īstenībā man kādā no pēdējām reizēm, kad gāju pie kosmetologa, jau vairs tur neeju, teica, ka skaties, tas noteikti nāk no iekšas. Un es viņai teicu, bet kā tad es varu sev palīdzēt no iekšas? Viņa teica, es nezinu. Un tad, jā, atnāca šie Coral Club produkti. Burtiski tā nākamā bilde ir pēc viena mēneša uzņemta. Es arī biju uztaisījis asins analīzes tā kā pirms un tad pēc attīrīšanās kursu, pēc šiem 3,5 mēnešiem. Un man pirmo reizi dzīvē bija ideālas asins analīzes. Holestrīns normā, dzelzs norma. Un galvenais, kad es pat dzelzs īsti nemaz nedzēru, es vienkārši attīrīju organismu un šis dzelzs līmenis nostājas savā vietā. Es esmu pārliecināta, ka šeit lielu lomu nospēlē tieši antiparazitārā programma. Jo antiparazitārā programma man bija diezgan grūta. Man bija sāsinājumi, man uz ādas izmetās savus niezošu pleķi, bet es zināju, ka tas ir attīrīšanās process, lai gan man mentors teica, nu, mazliet tiņā dažas dienas nelieto produktus vai lieto mazāk, bet es tikai, nē, es padomāju, varbūt palielināt tās dažas, lai man tas ātrāk viss tīrās. Un, nu, tīru savu atbildību es to uzņēmos un, pēc attīrīšanās man pamazām tas viss sāka noiet, un man nav bijuši vairs nekādi savus pleķi, tas viss nogāja. Tā kā šis stāsts mani atveda, tā teikt, līdz savai dzīves misijai. Jā, es esmu uzņēmēja, man ar vīru ir kopīgs uzņēmums, bet vienmēr tu jūties, ka tu tā kā neesi īsti savā vietā. Tu to dari, jo tas nes labu naudu, tu jūties... Nu, ka tev tas ir kā pienākums, kā darbs, tev nav jāiet uz darbu no 9 līdz 5, tu pats izvērtē, kad un kur tu strādāsi, bet vienmēr kaut kas tā kā pietrūkst. Un tad es sāku runāt ar cilvēkiem, dalīties un skatos, kāds jau sāk pavilties līdzi. Un tad es tā domāju, vajag labā lieta, šī tā produkts vienkārši fantastisks. Man rezultāts vienkārši neizskaidrojami labs. Un es arī sāku dalīties. Tad es aizgāju mācīties par naturopātu. Un tad, kad es mācījos, es sapratu, ka es esmu savā īstajā vietā. Man rezonēja pilnīgi viss. Ar laiku man sāka parādīties cilvēku, klientu rezultāti. Es biju vienkārši starā pats pirmais labākais rezultāts. Man pat sēž zālē un tagad ir mans partneris. Un es atceros to sajūtu. Dana Gulbe, var piecauties. Jā, viņa man bija tāds pirmais klients ar tādu rezultātu, ko man likās, wow, kā tas vispār tā varēja nostrādāt. Un jā, un tagad man dzīve ir ļoti pamainījusies. Es palīdzu citiem cilvēkiem risināt savas veselības problēmas. Citreiz pati brīnos par rezultātiem, bet... Tas, ko es esmu ievērojusi klientos, ka citreiz tas, tā uzmanība tiek vērsta uz nepareizām lietām. Es uzskatu, ka mums dzīvē ir jābūt prioritātēm, vienmēr ir jābūt šai te hierarhijai. Tas, kas ir augšā, tas ir svarīgi. Tas, kas iet zemāk, tas nav tik svarīgs kā tas, kas ir augstāk. Un bieži vien cilvēki jautā, vai man ir jāēd gaļa, vai gaļa tomēr nav labi ēst, vai tur kā ir ar pienu, kādu pienu dzert, kā ir ar kafiju, bet tas īstenībā nemaz nav svarīgi. Tas pats svarīgākais hierarhijas augšgalā ir tas, lai mēs būtu tādā kā sinerģijā ar dabu, un pats augstākais līmenis, ko es pēdējā laikā dzirdēju, ir dzīves ūdens. Jo tur ir šie elektroni, un elektroni ir tas, kas dod mums enerģiju. Tas ir tas pats, kas arī svarīgi mums ir iziet ārā ar basām kājām. To pat var izmērīt, kad zeme mums dod enerģiju. Un svarīgi ir jāatvērt šo te sirds čakru un būt noderīgiem cilvēkiem, nevis vienkārši eksistēt. Tas ir svarīgi. Un tad, kad mēs lietojam šos te auga ekstraktus, kas palīdz atjaunoties mūsu organismam, tas iedod organismam tādu spēku, tas ir kā jauns asniņš, ja, ka viņš aug, viņam ir tāds spēks, jo viņam ir šis te zemes spēks. Un tad, kad mēs saplūstam ar dabu, mēs saņemam šo zemes spēku.
Un tādēļ nevajag varbūt novērsties tām lietām, jo tas vai kafiju dzert vai kafiju nedzert, tas atnāks pats, ja tu ilgāku laiku koncentrēsies uz to hierarhijas, to augšējo daļiņu, tas, kas ir svarīgāk. Un ar laiku tu sapratīsi, man vairs neprasās saldumus, man vairs negribas kafiju, alkoholu vispār vairs iedzert nevar, tas viss atnāk dabīgi. Tad es jums novēlu visiem pēc šodienas sastādīt sarakstu ar savām prioritātēm un saprast, kas jums tiešām ir svarīgs. Un vēl kas ir, ļoti, ļoti daudz ir iesēdušies upura lomā, ļoti daudz. Un tas ir, tā ir patiesībā ļoti liela problēma, jo ejot, dzīvojot šajā sistēmā, mums ir viegli būt upuriem, mums ir viegli būt sistēmā, bet tad, kad mēs dzīvojam pēc šīs hierarhijas, mūsu prāts atverās, un mēs vairs neesam upuri, mēs paši sev varam palīdzēt, mēs zinām, kā mēs varam rīkoties, kad bērni slimo, kad mēs paši slimojam, mainās pilnībā uztvere. Tā kā es jums visiem to novēlu, novēlu veselību un izbaudiet šo pasākumu. Paldies!